Re, viss ēters ir te! Šajā sarežģītajā laikā, kad Krievija Ukrainā ir uzsākusi nežēlīgu karu, baznīcām un dažādām reliģiskām konfesijām ir milzīga nozīme sabiedrības vienotības veicināšanā. Ukrainas tauta ir spēcīga, jo ir vienota, tāpēc tikšanās ar Latvijas tradicionālo reliģisko konfesiju pārstāvjiem atvainojas šodien uzsver valsts prezidents Egils Levits. To, ka karš ir bezjēdzīgs un tas ir liels grēks, norāda arī Rīgas un visas Latvijas pareizticīgās baznīcas metropolīts Aleksandrs. Latvijas pareizticīgo baznīcas pašreizējos apstākļos ir gatavas saviem draudzes locekļiem skaidrot notiekošo Ukrainā un veicināt visas Latvijas sabiedrības vienotību. Karš tas ir bezjēdzīgais un drausmīgais grēks, kur kad asins izliešanās un vispārējais. Mūsu uzdevums lūgt Dievu par to, lai tas pārtrauktas tas karš un veicināt Latvijas sabiedrības vienotību. Mēs Latvijas krieviski runājošie krievi nav atbildīgi par to, ko dara citu valstu valdības. Un tāpēc mēs esam vienoti, vēlreiz saku, un gribu, lai visi mēs esam kopā Dieva priekšā un mūsu Latvijas, dargas Latvijas priekšā. Šajā sarunā ar bīskapiem mēs konstatējam, ka šis ir kopējais sabiedrības mēķis un arī kristīgās konfesijas ir par šo mēķi. Kristīgo konfesiju pārstāvji arī uzsvēra to, ka tas ir arī baznīcas uzdevums veicināt šo vienotību par Ukrainu, skaidrot notiekošo arī savās draudzēs, saviem ticīgajiem. Es redzu lielu nozīmi baznīcas skaidrojošajam darbam un it sevišķi arī baznīcas praktiskajam darbam Ukrainas atbalstam. Karu Ukrainā nosoda visu tradicionālo reliģisko konfesiju līderu Latvijā, norādot, ka baznīcas tāpat ir gatavs arī palīdzēt risināt ukraiņu bēgļu problēmas un mazināt viltus ziņu un arī dezinformācijas izplatību.